Labdien, cienījamie preses konferences dalībnieki, mediju pārstāvji, skatītāji un klausītāji. Šodien preses konferencē vispirms par valdības pieņemtajiem lēmumiem informēs ministra kabineta sēdes dalībnieki, sākot ar sēdes vadītāju. Pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Atgādinu visiem, ka mikrofonu ieslēgt un izslēgt vajadzēs katram pašam. Sāksim preses konferenci. Vārds ministra prezidenta Piedram, aizsardzības ministram Mārtiņam Pabrikam. Jā, labdien, godātie klātsošie klausītāji, skatītāji. Šodien es neesmu viens šajā preses konferencē, ar mani ir arī virkni citu ministru. Ko mēs darījām šodien ministru kabinetā? Es domāju, ka starp svarīgākajām lēmumiem, protams, ir jautājums par to, kā mēs tālāk virzamies ar COVID-19 ierobežošanu, vienlaikus netraucējot ne tautsaimniecībai, ne kultūras iestāžu darbībai, ne arī skolām. Un par šīm lietām jūs informēs gan mūsu izglītības ministra Ilga Šuklinska, gan arī veselības ministre Ilze Viņķele detaļās, tik daudz, cik tas jūs, protams, interesēs. Vēl bez šiem svarīgajiem jautājumiem mums bija virkni citu būtisku jautājumu, no kuriem es gribētu izcelt varbūt vienu, kas gāja A sadaļā zem 1.9, bet izpelnījās arī nelielu manu, kā teikt, rekomendāciju to mainīt, proti tas ir par dažādu veidu šautuvju reģistrāciju un ieroču aplikas likumu, kur es tomēr ņemot vērā, ka šeit notiek darbība ar dažādu veidu šaujam ieročiem, aicināju pirms akcepta došanas jaunu šautuvju darbību uzsākšanai dot arī drošības dienas atzinumu. Tāpatās mēs arī apstiprinājām virkni amatpersonu, tā skaitā arī tādai augstskolai kā Riseva. Un mums bija arī vairāk ziņojumi, kas bija saistīti ar Eiropas lietām, ka arī Viņķeles kundze mūs iepazīstināja ar savu plāna projektu par alkohola lietošanas ierobežojumiem saistībā ar tādu kritisko ietekmi uz veselību. Ministru sēde ilga apmēram pusotru stundu, nedaudz ilgāk, tā kā nebija pati ilgākā, bet tie lēmumi, kas attiecās uz COVID-19, tie, protams, bija būtiski. Līdz ar to es varbūt vairāk no savas puses jūsu laika arī nekavēšu, un es došu tad vārdu uzreiz vienai no ministrēm. Es pieļauju, ka varbūt tās, kuriem gribētu pirmā varbūt runāt, lai ir tad Ilze Viņķele varbūt kā veselības ministra pirmā šajā gadījumā. Lūdzu, Ilze. Paldies, Pabrika kungs, jā, vārds veselības ministrē Ilzei Viņķelei. Jā, labdien, kolēģi, šķiet, ka šoreiz laikam tā aktuālākā ziņa būtu bijusi tomēr par izglītības procesa sākšanu, bet labi, paldies par vārdu. Tātad šodien veselības ministrija virzīja divus pietiekami nozīmīgus jautājumus, viens, kas sasauksies pēc tam ar kolēģis izglītības ministrs Ilga Šuklinskas stāstīto par skolu sākšanu, proti mēs nosakām divus papildus regulējumus tiem ieceļojošiem Latvijā, kas ierodas mūsu valstī šķērsojot ārējo robežu, proti Krieviju, Baltkrieviju, izmantojot savu personisko autotransportu, no 1. augusta arī būs jāizpilda apliecinājums, tāds pats kā to dara cilvēki ieceļojot ar avio vai citu pasažieru pārvadājumu transportu, apliecinot, ka ir informēti par pašizolācijas prasībām un tiem noteikumiem, kas jāievēro, gan arī nododot savus datus SPKC vai robežsardzes rīcībā. Un vēl grozījumi 360. MK noteikumos, kas nosaka, ka tiem cilvēkiem, kas ierodas Latvijā darba pienākumu veikšanā piestrādniekiem ar LIA atļaujām un ierodas no valstīm, kas ir atzītas par
augsta riska COVID valstīm un pēc SPKC datiem būtu jāatrodas pašizolācijā. Tātad ir nekavējoties, ierodoties Latvijā jāveic COVID tests, līdz atbildes saņemšanai jāatrodas pašizolācijā, un pēc testa atbildes saņemšanas, ja tā ir negatīva, tad cilvēks var sākt savus darba gaitas, un atkārtots tests drošības dēļ ir jāveic pēc pirmā testa 5 līdz 7 dienu laikā. Vēlos uzsvērt, ka šobrīd Latvijā ir atjaunota viesstādnieku plūsma, ir vairāk kā 600 atļaujas darba izsniegtas, ko LIA proti koordinē un lūkojoties uz inficēšanās datiem no 22. jūnija, tad 108 no jaunu inficēto cilvēku skaitā 7, lai tas arī nav daudz, bet tomēr 7 cilvēki ir tieši, kas ir viesstrādnieki. Otrs liels jautājums, ko vēlos šodien atzīmēt, ir ilgi gatavotais un arī ilgi gaidītais Veselības ministrijas virzītais alkohola lietošanas mazināšanas plāns 2022. Gadam, kas paredz virkni rīcību ar mērķi ierobežot alkohola patēriņu, īpaši jauniešu vidū, izglītot sabiedrību par alkohola lietošanas postu un negatīvajām sekām, kā arī pilnveidot ārstniecības un rehabilitācijas sistēmu. Uzskaitīšu dažas lietas, kuras mēs šobrīd tad pēc šī plāna apstiprināšanas virzīsim jau kā konkrētas normatīvu aktu iniciatīvas, proti alkohola satura asinīs pazemina zemāk noteiktā tātad stingrākas prasības autovadītājiem tagadējo 0,5 promiļu vietā uz 0,2. Tad viens no rīcības virzieniem būs arī ierobežot mazu tilpuma stiprā alkohola tirgošanu, tādas plasmasas jau gatavas lietošanai glāzītes, kas var būt cenas arī pieejamās dēļ papildus tāds kārdinājums jauniešiem vai cilvēkiem, kas jau sirkst ar atkarībām. Alkohola akciju, proti atlaižu akciju reklamēšana. Šis ir vēl diskutējums jautājums, bet arī tas ierobežojums alkoholu tirgot un lietot azartspēļu zālēs, kā arī, ja mēs lūkojamies savukārt palīdzības virzienā cilvēkiem, kas sirkst jau ar atkarībām no alkohola vai vielām, tad mēs rosinām noteikt plašāku kompensējamo zāļu sarakstu cilvēkiem, kuriem ir nepieciešamas zāles alkohola atkarības ārstēšanai, jo faktiski tas šobrīd vispār netiek kompensēts, kā arī atbrīvot cilvēkus ar alkoholismu diagnozi no līdzmaksājumu veikšanas par ārstniecības pakalpojumiem. Ir virkne lietu, kas ir apsveramas, proti gan alkohola tirdzniecības darba laika ierobežojumi, tur mēs lūkojamies Lietuvas virzienā, viņi ir gājuši visai radikālu ceļu, un tas ir palīdzējis samazināt alkohola patēriņu sabiedrībā un atturēt cilvēkus no impulsu pirkumiem. Tātad būs visnotaļ apjomīgi normatīvu aktu regulējumi, lai mazinātu alkohola patēriņu sabiedrībā. Paldies! Paldies, un vārds izglītības zinātnes ministrei Ilgai Šuplinskai. Jā, paldies, labdien, un patiešām ministra kabineta sēdē bija vairāk jautājumu, kas ir saistīti ar mūsu jomu, un droši vien vispirms par tiem pavisam nedaudz. Kā Pabrika kungs jau pieminēja, ar šodienu savas darba gaitas noteiktās jomās uzsāk divas
ar ļoti lielu pieredzi un ar ļoti, jāsaka, arī tādu ambiciozu pieteikumu, sevi pieteikušas arī zinātnē pazīstams pārstāvs, proti Riseba rektore Tatjana Vasiļeva un Latvijas zinātnes padomes direktore Gita Rēvalde. Abām divām novēlu sekmes un ceru arī uz turpmāku pētniecības un zinātnes sfēras attīstību. Šodien ministru kabinetā ir beidzot arī dota zaļā gaisma Eiropas skolas programmas izveidei, un ņemot vērā, ka ar šo jautājumu bija diezgan gara diskusija arī tieši ministru kabinetā, tā pašā laikā arī mediju sfērā, vienīgi atgādināšu, ka šobrīd ir izveidota konkursa komisija, komisijā ir iekļauti vairāk ministriju pārstāvji, konkursam var pieteikties 60 dienu periodā, un patiešām konkursam ir ierobežota aplase, un to nosaka fakts, ka sešās Latvijā īstenotajās programmās šobrīd ir šī starptautisko skolu, jeb starptautisko programmu realizēšanas pieredze, un ir atbilstoši nosacījumi, kas ir saistīti arī ar personālu, izaugsmes rādītājiem, un kur nav nepieciešama papildus kritērija apskats. Tāpēc arī tuvākajā laikā gaidīsim šo skolu pieteikumus konkrētajiem konkursam. Un vēl viena pavisam maza ziņa ir saistīta ar pagājušajā nedēļā jau notikušo Eiropas Savienības ministru sēdi un ļoti gribas izcelt un akcentēt Vācijas prezidentūras iedibināto diskusiju kultūru, kurā trīs jautājumi tika izskatīti maksimāli īsā periodā, 5 minūtes pirms katra jautājuma, dodot esenci pār izskatāmo jautājumu, ierobežojot ministru uzstāšanos līdz vienai minūtei pēc katra jautājuma, dodot elektronisko balsojumu. Tā ir pieredze, ko diskusiju kultūrā iespējams jāpārņem arī Latvijā. Un svarīgākais jautājums, tātad par mācību procesu īstenošanas modeļiem un grozījumiem 360. Noteikumos. 1. septembris tiek plānots klātienē un arī mācības visos izglītības posmos un līmeņos tiek atsāktas klātienē. Bet, protams, ievērojot drošības pasākumus. Un šie drošības pasākumi ir informētība, higiēna, personas veselības kontrole un arī distancēšanās. Vēršu uzmanību, ka viens no atslēgas vārdiem ir tieši distancēšanās, un šeit ir jāšķir, ka veselības ministrija kopā ar SPKC ir definējusi, ka klase vai grupa ir tā noteiktā kopa, kurā izglītības process var risināties, kas nozīmē, ka šī distancēšanās pamatā ir ievērojama tieši koplietošanas telpās un pēc iespējas nekrustojot, neradot drūzmu pulcēšanos dažādām klasēm. Kas nozīmē, ka tieši no šīs rekomendācijas izriet arī Izglītības un zinātnes ministrijas izstrādātie A, B un C modeļus, un šis B modelis ir saistīts tieši ar neiespējamību vai apgrūtināto distancēšanās ievērošanu. Tātad tas ir daļai attālinātais mācību modelis, bet sākam mēs ar A modeli, kurā ir mācības klātienē. Abos modeļos 1. 6. Klase mācās klātienē un 7. 12. Klasē ir dažādi nosacījumi, kā to var darīt arī attālinātajā mācību procesā. Savukārt C modelis var iestāties tajā brīdī, ja skolā ir konstatēta inficēšanās vai saslimšana, ja SPKC rosina pārskatīt šo skolas darbību, jo konkrētajā teritorijā ir slimības sāsinājums, vai arī valstī ir noteikti šie te krīzes pasākumi. Un varbūt vēl viena lieta, kas ir 360. Noteikumos patiešām svarīga, balstoties uz Latvijas pašvaldības savienības ierosinājumu, esam iekļauši punktu, kas paredz, ka katrai izglītības iestādei laikposmā no šī gada septembra līdz 31. Decembrim salīdzinājumā ar pagājušā gada izdevumiem ir jāfiksē visi izdevumi, lai redzētu, kāda ir patiesā aina šīs konkrētās mācības situācijas un mācību procesu organizēšanas laikā un varētu pārliecināties, vai tā prasa papildus līdzekļus, kas turpmākajā gaitā tad tiktu arī izskatīts un kompensēts, ja tas būtu nepieciešams. Un trešais grozījums ir saistīts ar starptautiskajiem sporta pasākumiem.
to daļai jau izzīmē veselības ministre, un līdzīgi kā kultūras pasākumu organizēšanā un diplomātu ierašanās, kas ir saistīta ar darba vajadzībām, tā arī starptautiskajiem sporta pasākumiem ir noteikts tas, ka no vienas puses ir atvieglojumi, tātad šī te pašizolācija 24 stundas, un šo stundu laikā ir jānodot Covid tests, protams, ka arī iebraucot ir jābūt apliecinājumi par to, ka Covid tests ir negatīvs, un uzturoties Latvijā, tad vēl atkārtoti noteiktā periodā ir jāveic arī šīs testa analīzes. Arī sporta pasākuma organizēšanā ir atbildīgās personas, kas īpaši novēro ārzemes sportistus un kas gādā par pastiprināt šo pārvietošanās un visu citu komponentu nodrošināšanu saistībā ar gan sportista, gan arī iesaistīto pušu drošību. Noteikums tā, ka stājas spēkā ar 1. augustu, un tā ir laba ziņa arī augstākās izglītības iestādēm, kas gaida arī ārzemju studentus. Tas nozīmē, ka vēstniecības varēs sākt darboties ar vīzu izsniegšanu, un iespējams šis mācību gads sāksies ar zināmu varbūt nobīdi, varbūt vairāk ar attālināto mācību procesu augstākajā izglītībā, bet te pašā laikā pieņems arī ārzemju studentus. Paldies! Paldies! Es atgādinu žurnālistiem, ka jautājumu uzdošanai jūs varat celt savas virtuālās rokas, un ja kaut kas tehniski nedarbojas, tad varat arī rakstīt jautājumus čatā, mēs tos tad nolasīsim, uzdosim. Nākamajam dod vārdu ekonomikas ministram Jānim Vitenbergam. Paldies! Sveiki visiem, kad šī diena man kā ekonomikas ministram ļoti produktīvi ir apstiprināta virkne atbalsta mehānismu mūsu uzņēmējiem, kā arī atbalsts mājokļu pieejamības un tās dzīves kvalitātes uzlabošanai. Ja, tā tā divi bloki, par kuriem vēlos arī tad stāstīt, kad pirmais ir saņemts atbalsts novirzīt 22,4 miljonus lijā, lai viņi spētu palīdzēt mūsu turismu nozares uzņēmumiem un mūsu eksportētājiem. Šī ir programma, ko paši uzņēmēji ir atzinuši līdz šim par vienu no veiksmīgākajām, tieši palīdzēt atrast vai atgūt šos eksporta tirgi, kas šobrīd ir vitāli viņiem nepieciešams. Ja, tā, tā nauda ir paredzēts investēt gan izstādēs, konferencēs, dažādos semināros un tāds komplekss atbalsta mehānisms tieši, lai iekarotu un atgūt šos eksporta tirgus. Ja, tā kā uzņēmums atnāks pie LIA ar savu stratēģiju, ar vīziju, ko viņi vēlas, un tad LIA tā nopietni analizējot jau nāks palīgā un uzliks to atbalsta mehānismu diezgan kompleks, kad ir iespēja ne tikai piedalīties ar stendiem šajās izstādēs, bet arī tulkot vajadzīgās valodās bukletes, mājas, lapas, un palīdzēt viņiem arī iesaistīties dažādās organizācijās, kā arī ar šo atbalstu paredzam atbalstīt un stiprināt jau esošo mūsu pārstāvniecību tīklu, atvērt jaunas pārstāvniecības Amerikā, Kanādā, Austrijā. To arī uzņēmēji savās aptaujās ir pauduši, ka tās ir valsts, ar kurām viņi vēlās strādāt, kur redz potenciāli, tad arī ar lielā palīdzību atrast sadarbības partnerus. Tāds plašs rīks un turismu atbalstam plānota tādu masīvu kampaņu koncentrētu valstīs, ar kurām šobrīd ir iespējams strādāt, no kuriens ir iespēja šos turistus Latvijai piesaistīt. Ja, tas tāds labs solis un signāls, ko uzņēmēji ir diezgan ilgi jau gaidījuši, un šodien tas atbalsts ir. Un tad paredzam, ka katrs uzņēmējs spēs, vai katram uzņēmējam pienāksies līdz 20 tūkstoši atbalsta līdzfinansējums no valsts, kas ir diezgan ievērojama summa, lai plānot savus marketinga aktivitātes. Tad nākamais, ko vēlos uzsvert, ka labo darbu un labo vienošanos ir ražošanas telpu un infrastruktūras uzlabošana, jo šobrīd investīcijas bieži vien nogulsnēs un paliek Rīgā, un svarīgi attīstīt reģionus, mūsu laukus, un tieši šis atbalsts ir paredzēts viņiem papildus 3,5 miljonu, kas tad arī varēs uzlabot infrastruktūru, ražošanu šīs industriālās zonas, kā arī tad nodrošināt jaunas darba vietas tieši laukos. Un šeit ir paredzēts atbalstīt virs 20 šos projekts, kas arī ir diezgan ievērojams skaitlis papildus tam, kas jau ir
uzskaitīts atbalsta tehnoloģiju pārneses sistēmas pilnveidošanai. Šeit ir papildus 13 miljoni tā sauktai praktiskajai zinātnei, lai palīdzētu radīt jaunas idejas, jaunas inovācijas. Un šeit sadarbībā ar pētniecības centriem, zinātņu institūtiem ir nopietnas darbs, kas arī varētu būt kā tāds pirmais solis zinātnes atbalstam, ja, lai konkrēti beigās, kad ir šis projekts radīts, tad arī konkrēts uzņēmējs saņem šo atbalstu. Tālāk pie nākamā bloka, pie mājokļu pieejamības, līdz šim šāda tipa atbalsts nav bijis, tas ir jaunums, ka mēs palīdzēsim uzlabot energoefektivitāti privātmājām. Tā kā līdz šim tas varbūt vairāk ir bijis ar daudzdzīvokļu ēkām, taču nu, tā problēma valstī ir, un pie energoefektivitātes jau strādājam ilgstoši, un arī šeit Eiropa mums ir uzlikusi mērķis, tad pirmo reizi šis atbalsts būs arī privātmājām. Katrs privātmājas īpašnieks varēs izmantot šo garantiju, lai veiktu, piemēram, fasādes siltināšanu vai iegādāties jaunu kvalitīvāku apkuru skatlu vai uzstādīt saules paneļu, tā ka tie iespējas izmantot šos pieejamās garantijas ir pietiekami plašas, un tur tā summa ir līdz 40 tūkstošiem. Tā kā tas, ko ar Altuma palīdzību garantēs, kā komercbankām ņemot šos kredītus. Un tad otrs, par kuru jau tā diskusija ir bijusi, kad palielināt atbalstu mūsu daudzbērnu ģimenēm iegādājoties pirmo mājokli, jo tieši daudzbērnu ģimenēm ir grūtāk sakrāt pirmo iemaksu mājokli, un mājoklis ir lielāks nekā varbūt ir nepieciešams cilvēks dzīvo viens vai divatā, un tad šeit ir papildus šie 3,5 miljoni programmai balsts, lai palīdzētu mūsu daudzbērnu ģimenēm valsts kā dāvinājums, kā atbalsts pirmās iemaksas sešanai līdz 12 tūkstošiem. Tas līdz šim nav bijis, un nu, tāds ļoti, ļoti labs signāls tam, ka mēs kā valsts gribam, lai šīs daudzbērnu ģimenes valstī paliek vairāk, un arī mudināšu, tad visas daudzbērnu ģimenes, kurām ir nepieciešams tikt pie lielāka mājokļa vai jauna mājokļa, izmantot šo programmu. Un tā kā liels paldies kolēģiem par atbalstu. Un tiešām, kā jau teicu, ļoti laba diena ekonomikas ministrijai, daudz atbalsta mehānismu. Paldies! Paldies! Un noslēgumā vārds kultūras ministrijas valsts sekretārs vietniekam kultūra politikas jautājumos Uldim Zariņam. Jā, labdien! Lēmumus ar vislielāko ilgtermiņu ietekmi noteikti ir šodien ministra kabineta apstiprinātie noteikumi par Eiropas kultūras galvaspilsētas konkursu. Tātad jau 2027. Gadā Latvijā ir paredzēts, ka būs kultūras galvaspilsētas status vienai no pilsētām, un šodien tika apstiprināti noteikumi, kā šis konkurss tiks īstenots, bet par to kultūras ministrija detalizētāk un vairāk pastāstīs pēc nākamajā nedēļā, līdz ar to vairāk pastāstīšu par būtiskāko aktualitāti, proti par kultūras ministrijas virzītajām izmaiņām 360. Ministra kabineta noteikumos, kas attiecās uz to, kā var tikt īstenoti kultūras pasākumi. Tātad tika atbalstīts lēmums, ka no 1. augusta visās kultūras vietās, tas ir gan koncertzāles, gan teātri, gan arī kinoteātri, neatkarīgi no tā, vai pasākums notiek iekštelpās vai ārtelpās, vienkokus varēs sēdēt, tad blakus krēslos varēs sēdēt divas personas, ja tās nav, vienas mājasaimniecības locekļi vai arī līdz četrām personām no vienas mājasaimniecības, nodrošinot starp šīm vietu grupām viena metra distances ievērošana vai arī kā alternatīvas variants ir aizsargu barjeras starp šīm te vietām. Tātad tas attiecās gan uz blakus esošiem krēsliem, gan uz krēslu rindām, kas protams, ļaus kultūras iestādēm, atjaunojot aktīvu savu koncertu sezonu darbību rudenī, uzņemt vairāk apmeklētājus. Un jāuzsver, ka tas attiecās tikai uz pasākumiem, kur ir sēda vietas, tātad nevis uz pasākumiem, kur cilvēki stāv kājās, un arī tas, ka cilvēkiem arī tajā brīdī, kad viņi dodās uz savām sēdvietām vai pamet savas sēdvietas, protams, vai dodās kafijas pārtraukumā, jebkurā gadījumā būs jāturpina ievērot 2 metru distanci. Tātad līdz ar šo arī
tiek faktiski atcelts ierobežojums par 4 kvadrātmetriem uz vienu personu, kas bija jānodrošina kultūras norišu vietai. Tāpat laikā paliek spēkā tas, ka mazajām kultūra vietām līdz 1000 kvadrātmetriem platību ir maksimālais cilvēku skaits 250, savukārt vietām, kas ir lielākas, šī apmeklējuma kapacitāte varbūt nelielāka kā 50% no pieļaujumās. Tātad šis regulējums sājās spēkā, kā minēja, no 1. augusta, un jāsaka, bija tāds tiešām veiksmīgs konstruktīvs dialogs ar Veselības ministriju un pārējiem partneriem, kas atbalstīja ka to, ka esošā epidemioloģiskā situācija ļauj pieņemt šādus te atvieglotus nosacījumus kultūras pasākumu apmeklēšanai. Paldies! Paldies! Sākam otro daļu ar žurnālistu jautājumiem. Pagaidām es redzu tikai Baimes. Pacelto roku Baime Krastiņa no dienas lūdzu. Labdien! Man ir precizējošs jautājums Viņģeles kundzei par viestrādnieku testu veikšanu. Saprotu, ka tur atbildība par to, tas tests ir veikts vai nav, ir tikai uz paša šī viestrādnieka atbildība, vai arī tur kaut kā tam darba devējiem ir jāizkontrolē, un tad tur varbūt policija pēc tam atkal kontrolē. Nu, es ceru, ka jūs jautājumu sapratāt, tas ir par to, kurš pārbauda, vai tas tests patiešām ir veikts. Paldies! Paldies, jums vienmēr tie jautājumi formulējumi tādi plaši, tā kā par tēmu drusku ir, bet precīzi, lai skaidro pārējie. Nē, tas nav tikai uz darba ņēmēju atbildību šī testēšanas, pārbaudīšanas un arī pašizolācijas nodrošināšanas pienākums gūstās uz darba devēju. Uz to darba devēju, kurš ir pieprasījis konkrētā darbinieka iebraukšanas atļauju lijā un kurš uzņemās noteiktas saistības gan par atalgojuma lielumu, gan nodarbinātības nosacījumu. Paldies. Vārds jautājumam dāmas Broģim no Letas. Jā, man arī būs jautājums. Viņķeles kundzei vēlējos vaicāt, vai joprojām spēkā ir izmaiņas, kas paredz, ka no 1. augusta varēs pulcēties lielāks cilvēks skaits. Paldies. Jūs domājat, vai joprojām spēkā tas regulējums, kas ir spēkā? Jā, joprojām spēkā tas regulējums, kas ir spēkā. Tas par cilvēku pulcēšanās skaitu nav mainīts, neko palielinot, ne samazinot. Paldies, Dāvi, vai tev ir vēl kāds jautājums? Tā kā vairāk žurnālistu jautājumu intereses nav, es saku lielu paldies presas konferences dalībniekiem, arī skatītājiem, klausītājiem, kolēģiem, kas palīdzēja noorganizēt. Ar šo es presas konferences slēdzu. Līdz nākamajai reizei.